Ventspilī viesojās Krievijas federācijas vēstnieks Latvijā Vešņeko kungs. Ar viņu mēs pārunājām plašu jautājumu loku. Jā. Jāsaka, ka es ļoti pozitīvi vērtēju to, ka Latvijas premjers Valdis Dombrovskis tikās ar Krievijas premjeru Medveģevu kungu Sanktpēterburgā. Kaimiņu valstu līderiem regulāras tikšanās ir neatņemama sastāvdaļa. Nu, protams, nevar teikt, ka tas ka ir labi, ka Dombrovskis tikās pirmo reizi ar Krievijas premjeru 4 gadu laikā. Tas nav īsti regulāra tikšanās un vismaz gadā jau nu vajadzētu satikties. Es runāju par tādu neoficiālu formātu, jā, tur oficiālu tur vizīti un tā, tas, protams, ir retāk daudz notiek. Jāsaka, ka tā valstu vadītāja tikšanās Maskavā, Latvijas un Krievijas, kas bija 2010. Gada beigās, jāsaka, tās vienošanās līgumiskā ziņā visas ir sekmīgi, gandrīz izņemot vienu, ir izpildīts. Nu, jāsaka, ka varētu būt aktīvāks darbs, realizējot to kopējo ieceri, kas tika akceptēts Maskavā 2010. Gadā, par atgaitas dzelzceļa attīstību Maskava-Rīga. Maskava-Rīga. Tas ir vitāli svarīgs savienojums Eiropas Savienībai ar Krieviju. Tā ir šaurā vieta ekonomiskajos sadarbībā starp Latviju un Krieviju. Un te Latvijas pusi varētu būt aktīvāka. Varētu būt aktīvāka. Nu, un jāsaka, ka es domāju, ka tāds praktiskais tāds barometrs valsts sadarbībā ir esamība vai neesamība lielu projektu, kopēju lielu projektu, esamība vai neesamība. Ja, no, ja Latvija, Krievija varētu realizēt kopēju projektu tādu Maskava, Rīga, koordinēt, attīstīt, sabalansēt ar jaudām un elektrificējot gan Latvijas sadaļu, gan arī Krievijas sadaļu. Nu, tas parādītu par tādu ekonomisko attīstību augstu līmeni. Kaut gan ārējā ekonomisko sakari starp Krieviju un Latviju pēdējos 5 gados ir pieauguši vairāk kā 3 reizes. Vairāk kā 3 reizes. Notika arī doma apmaiņa, kas skar dabasgāzes monopola jautājumu. Nu, protams, Ventspilī nav dabas gāze, līdz ar to Ventspilī tas neskar tieši. Bet, ja runā par Latviju kopumā, tad, man liekas, jāizvēlas ir tāds notikumu scenārijs, kas nodrošina patērētājiem, tas ir mājsaimniecībām un juridiskajām personām, zemāko gāzes cenu. Zemāko gāzes cenu. Tas ir kritērijs, nekādi citi kritērija faktiski nevar būt. Protams, runas par to, ka viens piegādātājs no Krievijas tas kaut kā apdraud Latvijas tur drošību un tā. Tas ir blefs, tāpēc, ka visbargākajos augstākara laikos, pat brīžos, kad nebija tālu līdz kodola karam, starp Varšavas paktu un NATO, nebija tāda brīža, kad būtu kaut mazākā mērā tiktu izmantot dabasgāzes piegādes kā kaut kāds politiskās spiediena instruments. Drīzāk otrādi mēs zinām, ka tranzīta valstis tāda kā Ukraina ir izmantojušas savas tranzīta valstis esamību zogot dabasgāzi un atņemot to tiem, kas par to ir samaksā, paši nemaksājot. Nu, tāds ekonomiskais terorisms, var teikt tā. Tāpēc nav brīnums, kad Krievija uzbūvēja apat gāzes vadu pa Baltijas jūru apējot tranzīta valstis. Tā. Nu, tad... Trīs jautājumi šo tēmu, par gāzes tēmu. Argumenti no tos cilvēkus, kas domā, ka
viens piegadāties apdraut drošību. Tieši ir tas tranzītu kāras starp Krieviju un Baltkrieviju, Krieviju un Ukrainu. Demonstrēja kā piemērs, ka tas nav droši, ka pašai Krievijai nav sakārtot tas attiecības. Kā jūs vērtējat šādu argumentu? Nu, gāzes piegāde no Latvijai, no Krievijas, nu, pa vienu vadu ir starpnieks, ir no, arī no, ienāk no Baltkrievijas iekšā. Bet mums arī tiešais ir savienojums. Tur jau problēma ir tāda, ka Baltkrievija un Ukraina, viņas jau negrib maksāt par to tirgus cenu, cik tā dabas gāze maksā. Viņi jau grib, lai viņiem piegādātu dabas gāzi lētāk nekā ir tirgus cena. Nu, iedomājieties, jūs aiziet uz tirgu un pēkšņi visi maksā, nezinu, pa 10 olām, teiksim, nezinu, tur 2 lati, ja? Un pēkšņi viens saka, nē, es maksāšu 50 centīm. Piedodiet, nu tad ejiet, pērkiet citur. Tā kā tur tie huligāni jau nebija Krievija, tie huligāni jau bija Ukraina. Tā kā tur, tam tas nekādā veidā nav saistīts ar. Un Latvijai nekāda problēma nav bijis. Mēs zinām, ka Latvija saņem dabas gāzi lētāk nekā Lietuva saņem. Tas, es domāju, ļoti būtisks arguments. Un tas, es domāju, tāpēc ir, kad, nu, ka Latvijas gāze ir spējis vienoties ar piegādātāju par cenām. Tāda ir tā lieta.